Es neesmu influencers, es neesmu youtubers. Čau, es esmu Iluzionists un šodien gribēju vienkārši atklāti parunāt. Parasti man video ir pārdomāt, man ir izdomāts, ko es runāšu aptuveni, man ir izdomāts, ko es darīšu, bet šajā video es vienkārši runāšu, jo šis ir mans pēdējais video. Uz kādu laicinu, jo es paņemšu pauzi. Bet kāpēc? Es nekad neesmu gribējis būt influencers, youtubers, satura veidotājs un tā tālāk. Es vienmēr esmu gribējis būt iluzionists. Bet es tagad nesen sāku domāt, nu jā, bieži es to tā nedaru, bet es sāku domāt, ka mans saturs, ko es radu, ir palicis par vienkārši video. Nu reāli, tur nekā nav. Es pat ne par kādiem jokiem nepiedomāju. Man tiešām liels prieks, ka jūs joprojām skatāties un atbalstat, bet šis nav tas, ko es esmu vēlējies. Tāpēc izdomāju paņemt pauzi. Jo kad ir pēdējā reize, kad es parādīju jums kādu burvju triku? Es neatceros. Nu jā, bet plāns man ir atgriezties ar pavisam citādākiem video. Es ticu, ka tie arī būs interesanti un es ceru, ka jums tie patiks. Daudz man jautā, kā tad man iet šajā laikā. Un taisnība tāda, ka es esmu iemācījies daudz ko jaunu. Es vienmēr gribēju iemācīties salikt Rubiku kubiku. Man liekas, tā ir tāda prasme, kuru tu nekad mūžā neizmantosi, bet es gribēju iemācīties un es iemācījos. Es nevaru salikt baigi ātri, mans rekords pašlaik ir minūte 15. Tad vēl es iemācījos samaisīt kārtis ar vienu roku. Labi, to es jau mācēju, bet es iemācījos samaisīt ar kreiso roku. To bija diezgan sarežģīti iemācīties ar labo roku, kur nu vēl ar kreiso, bet es to iemācījos un man par to ir prieks. Un vēl es iemācījos braukt ar riteni. Vienriteni. Ne tiešām vienriteni. Es ar divriteni mācēju braukt. Godīgi ar divriteni mācēju. Es iemācījos braukt ar vienriteni. Tas arī nebija nemaz tik viegli, un tur ir vēl ļoti daudz ko mācīties, pašlaik protu tikai uzsākt un braukt taisni uz priekšu. Šī arī noteikti tāda prasme, kuru es nekad dzīvē neizmantošu, bet man prieks, ka es to māku. Un vēl es iemācījos šo. Man šeit ir kārts, un es mēģināšu nolasīt tavas domas. Labi, iedomājies kādu kārti? Ir? Labi, ir, jā. Ok. Un kā domā, man sanāks nolasīt tavs domas? Ne? Nē. Ir. Nē. Kā es nolasīju, ne? Nu labi, joks. Man šeit ir lielāka kārts un šeit točīt ir viena kārts. Labi? Tad pamēģināsim vēlreiz. Iedomājies kādu kārtu. Šeit tiešām būs kārts, jā? Iedomājies kādu kārti. Labi, domā par to. Jo, ne, maini domas. Tu nomainīji, vai ne? Labi, tu vari palikt pie tās. Labi, vēl es domā par to. Ir? Labi, es neņemšu kārtu ārpus kadra. Man šeit ir mans domlasāmais rīks. Tā pamienas vēlreiz. Bet, laikam saplīsis. Bet ne, ir sajūtu. Un kāda iespēja, ka tieši tava kārts būs uz šīs kārts? Nekāda, vai ne? Praktiski nekāda. Skatieties. Tieši tava kārts ir uz šīs kārts. Kāda iespēja, ne? Nu, tur ir visas kārtis, tāpēc kaut kur ir arī tavējā, vai ne? Diezgan iespaidīgi, vai ne? Nu kā, tieši trāpīja? Sorry, nebija smieklīgi. Bet tu tiešām domāji, ka tur būs tava kārts? Labi, bet tagad es ņemu pauzi. Ja tomēr kaut ko no manis šajā vasarā vēlies redzēt, tur pie burtiņa, es vienmēr rādu pa vidu, jo es nezinu, kurā stūrī būs, ja? Tur pie burtiņa droši vari uzspiest, tur es ielikšu visas Edžus trika epizodes, un katru piekdienu LMT kanālā tas arī iznāks tā, ka droši vari tos skatīties. Un protams, ka tiksimies arī dažādos pasākumos, kuros uzstāšos. Tas ir viss, tiekamies citreiz. Čau! Vai tu pamanīji, ka tajā brīdī, kad es maisīju kārtis, es teicu, ka es maisu ar kreiso roku, īstenībā es maisīju ar labo roku.
Jā, es šodien no rīta savainoju pirkstu, tāpēc es nevarēju samaisīt ar kreiso roku un tāpēc es maisīju ar labo. Bet īstenībā jā, es māku kreiso, es to iemācījos. Labi, čau!